Sveicināti! Esam studijā raidījuma Sīrijas gaismā. Sīrijas gaismā mēs runāsim par to, vai cilvēks zvaigžņu un planēti ietekmi savā dzīvē izjūt tā, kā to skaidro astroloģija. Ar studijas viesi saruna būs par to, kā un vai vispār konkrētā zodiaka zīme savā dzīvē izjūt zvaigžņu ietekmi un vai šīs zīmes pārstāvs izjūt savā dzīvē tās īpašības, kuras tiek piedēvētas šai zīmei. Šoreiz to plānā ūdens vīrs. Vai tu nebūtu ar mieru piekrist vienai kurzemnieka rubrikai? Tā ir tāda rubrika, kur galvenais varonis pastāsta par saviem priekavotiem, par to, kas viņam dzīvē rada prieku. Vija Zariņa ir Viduskurzemes laikraksta kurzemnieks žurnālisti. Viņa dzimusi dienā, kura daudzām sirdīm liek iepukstēties straujāk, 14. februārī. Bērnība pagājusi Gaiķu pagasta mājās Seskos. Par savām Vija sauc arī skolas šķēdē un jaunlutriņos. Viņa atzīst, ka dzīvē liela loma bijusi nejaušībām. Uz Kuldīgu viņu atvedis pedagoģis darbs, bet kad izlasījusi sludinājumu, ka kurzemniekā vajadzīga žurnāliste, tad uzsākusi darbu te. Par Viju būtu vieglāk pastāstīt, ko viņa nedara, jo viņas dzīves ritms ir ļoti straušs. Kāda slavenība ir tekusi tā, ka dzīve ir tas, kas notiek tad, kad mēs darām kaut ko citu. Un tad man ir gribējies, ja reiz ir darbs ir tas, tā maizes lieta, jā, vai nopelna maizei vai arī sviestiņam, tad nu, obligāti jābūt kaut kam arī tā kā sirdī, nu, lai tu jūties tā kā priecīgs, dzīves, mundrs. Pirmām kārtām noteikti jāmin tas, ka man rada prieku daba. Droši vien tāpēc, ka es esmu izaugusi laukos, man ir pilnīgi un absolūti nepieciešama saskarsme ar dabas elementiem. Tas nozīmē kaut kādas kustības, rosīšanās, iešana dabā, nu tās es gūstu enerģiju. Saplīza būra un uznāca vētru, mūs gan uznesa uz akmeņiem, no motoru nevarēja iedarbināt jahtai, un tad mēs esam laimīgi, ka mēs esam vējušpūši milzīgs, ka mēs esam uz cietas zemes uz kāpām. O, pirmā man mūža virsotne. Redzēt, kā piemēram, nu tik kalni mēs izskatāmies nomocīt uz Latviju. Ja tie kalni mani aplipināšu, tā vispār ir nelaba sērga. Tā ir, nu, tā ir arī nu, materiāli dārga sērga. Un, piemēram, nu labi es neesmu, kā lai saka, pirmajā jaunības plaukumā un dāmai tādos gados vajadzētu, piemēram, skatīties, lai viņai ir labi zābaki, lai viņai ir, teiksim, tur mētelītes vai kleitas, kā es ar ko aizbraukt. Un tad man reizēm ir tāda, nu, dilēma, kur tad izvēlēties, piemēram, jaunas trekking zābakus, vai ziemas, vai, teiksim, nu, teātra zābakus, jaunu mugursomu, vai tādu mazo melno vakarkleitu. Nu, es kasu to pauru, bet es līdz šim vienmēr atdodu priekšroku, teiksim, mugursomai, trekinga zābakiem, bahilām un kaut kam tādam visam. Viju vēl decembrī var sastapt peldoties ventā. Var dāmas spicēt ausis. Tas ir vislieliskākais līdzeklis pret celulītu. Otrām kartām tas ir super kokteils dienas iesākumam, sevišķi, ja no rīta tu paskrien, drusiņi nopeldies. Nu, tad tas ir spēks, enerģija, acis spīd, un diena ir laba. Ja gribi kāpt kalnos, ja gribi būt izturīgs, tad kaut kas jādara. Man jau jāsaka tā ir paldies tētim, paldies mammai, kuri jau ir uz mākoņu malīnas, ka viņi man devuši ir tādu to nu, pamatu, šo zelta fondu, bet nu, gadiem ejot, tas viss ir jāuztur. Un sēžot pie datora, protams, ka tā ir pilnīgi absolūta nepieciešamība, ka ir gribas, protams, izstīties labi, gribas būt stiprai, neslimot. Un, nu, man liekas, tā ir tādā, ja ir šis pilsētnieku dzīves veids, nu, tā ir obligāta sastāvdaļa, kā sev jākopi. Pirnā viņas priecājās, kad ierauga malēhiņa, Dzirnā viņas priecājās, kad ierauga malējiņ. Vijai svarīgi ir arī tradicionālā kultūra. Kopā ar folkloras kopu Kūrava iedz gan ķekatās, gan dziesmu un deju svētkos būts. Ar Kuldīgas novadam raksturīgo iepazīstināts arī neviens vien Kuldīgas ciemiņš. Vija kļūs arī par kaislīgu pirtī gājēju, izzinot senās pirts gudrības. Sevi viņa velta arī mākslas nodarbībām. Man ir patikusi vizuālā māksla, man ļoti patīk izstādes, ja, piemēram,
Es to tā novēroju, ja, piemēram, zinu, ka ekskursijās ir grupa un obligātais muzeja apmeklējums, un visi tur iet un skatās. Un tas ievēroju, ka es vienmēr palieku pēdējā, jo man gribas pastāvēt ilgāk. Es tā reizēm ļoti, ļoti iedzīvojos tajā pasaulē. Kas tur redzam, man vajag kaut kā lēnāk to visu. Kaut ko kricelēt, dzīmēt, kaut ko darīt ir paticis, bet nu nekas nopietnas absolūti, un nekāda speciāla izglītība un nekāda mākslas skola nekas man nav bijis. Man jāatzīst gan, ka mana māsa, kas dzīvo Vidrižos Aina Tobe, viņa ir interesanta māksliniece ar izstādēm un interesantiem darbiem, un tad es skatos un brīnos un tā. Bet tagad es, piemēram, nolūrēju no kolēģa Sivetas Grīniņas, ka viņi iet uz mākslas kursiem. Un jā, es arī gāju. Man patīk. Tās ir, teiksim, 2 stundas, ko es pavadu divvientulībā ar Molbertu. Neteiksim, bet nu, tas ir kaut kā vairāk ar sevi. Laimīgu mani dara tas, ja es esmu tādā pozitīvā plūsmā, pozitīvā vilkmē. Es sajūtu, ka es dzīvoju, es daru to, kas man patīk. Ja, piemēram, ir kaut kādi materiāli arī darbā vai cilvēki, nu, kas man iedvesmo, kas mani aizrauj, kur es jūtu kaut kādu dvēseļu, tādu radniecību, un kas jūtu tādu kustību un kaut kādu. Nu, visas tās lietas, to jau var just. Ja, nu, piemēram, tā vingrošana vai burāšana vai kalnos kāpšana, varbūt gleznošana, bet tā arī ir vilkme, pozitīva vilkme kaut kāda, kustība. Un ja es jūtu to, tad es jūtu, ka es dzīvoju, un tad es jūtu, ka es esmu, un tā. Es nevaru ciest garas rindas. Es nestāvu nekad, un ja, piemēram, ir kaut kas, pēc kā ir jādrūzmēs visiem, tad es nekad nebūšu pirmā, un es vienmēr dabūšu pēdējā kaut ko, vai palikšu labāk biežā. Man sadusmo augstprātīgi cilvēki. Man ir bijuši šādi tādi likteņi triecieni un droši vien, ka pelnīt, jo kādu mirkli kaut kā tādā spēka pilnpriedā es iedomājos, ka cilvēks var visu. Bet īstenībā nevar visu. Un ir arī jāiemācās kaut kā samierināties ar to, kas notiek. Jo man ir tāds diezgan brāzmains raksturs un diezgan daudz enerģijas, ko jāprot varbūt ievirzīt rāmā kā tieši gultnē un pieticīgai būt. Un, manuprāt, ar gadiem arī vēl šis brīdis nav klāt, bet būs, piemēram, tādi gadi, kad nu, es nevarēšu būt ne smukākā, ne atraktīvākā, ne stiprākā, ne drīzāk otrādi. Man būs varbūt jālūdz no citiem palīdzību. Man kaut kā liekas, ka ļoti laicīgi ir nu, sevi jākultivē tāda drusku pazemība. Tas nenozīmē, ka tā ir jāizturās, bet kaut kā jāatceras, ka nu, kad arī tādam nu, ka jāprot ir tā kā nu, atkāpties. Un droši vien, ka man tas pietrūkst, un es par to tā domāju. Labdien, Vija! Sveicināti! Jūs esat dzimis ūdensvīra zīmē. Vai kādreiz ieskatāties arī horoskopos? Jā, tāds grāks man piemīt gan. Mm-hmm. Ko tad jūs tur gribat redzēt? Ko jūs tur atrodat? Nu, pirmām kārtām ir, protams, ir dažādi tie horoskopi, piekritīsiet, ja? Ir tur tādi dienas un ir personību un tagad jau ir dažādi. Pēc zvaigžņu laikiem mēs varam griezt matus, raud zobus, mazgāt kājas un iet pirtī un tā tālāk. Jā, es paskatos mēnesi kalendāru, teiksim, pirtī un dažādām citām nodarbēm, bet es diezgan labi pārzinu arī personību horoskopus un kaut kā tomēr sastopoties ar cilvēkiem. Ja man ir tā laima uzzināt to viņu horoskopu, es kaut kā mazliet arī grupēju un tā balstos. Bet nu, tādus īstermiņu horoskopus es tā izlasu, bet nu, tā īsti vērā neņem. Nu, tad, kad jūs paskatāties personības horoskopus, vai saskatāt sevi ūdens vīru? Nu, laikam jau būs, jā. Jo īpaši tāpēc, ka man tiešām ūdens vīrs ir gan saule ir ūdens vīrā un arī mēnesis ūdens vīrā. Un vispār sveiciens visiem ūdens vīriem, visdraudzīgākie zīmē visā pasaulē. Kādi tad ir tie ūdens vīri? Kādi viņi ir? Viņi ir jauki, citiem liekas dīvaini, bet paši sev viņi liekas pilnīgi
normāli. Nu jā, kā jau ir zināms, viņi brīvību mīloši, tādi viņi ir, jā. Un nedod Dievs viņus ierobežot. Es varu pateikt tā, ka, piemēram, augustā mums ar vīru būs jau 34 kopā nodzīvot laulības gadi. Un viņš, zivs pēc horoskopa, ir iemācījies lielisku veidu, kā tikt galā ar manām brīvības alkām. Viņš vienkārši ļoti pragmatiski pasaka, tas, tā. Un tā viss sastruktūrē, nu tā kā man nav kur sprukt ar vienu, sakot, ja viņš grib kaut ko panākt, tad viņš ļoti loģiski izklāsto savus argumentus laicīgi, bet to nekad ar ūdensvīru nedrīkst darīt, teiksim, nu tādā emociju iespaidā kaut ko aizliegt, kaut ko atņemt. Nu tad jūs dabūsiet tādu briesmoni vai fūriju pretī, ka turies. Ko cilvēkam dod tāda zināšana par astroloģiju kaut ko? Nu, tas, ka jūs zinat, kāda ir zivs, kāds ir ūdens vīrs, kā to dzīvē var izmantot? Drusiņi es to izmantoju arī savā darbā, ja man ir iespēja zināt šo zīmi. Bet kā īstens ūdens vīrs, es apšaubu visu. Jo kurš tad ir izskaitļojis, vai tas darbojas, vai tas nedarbojas? Nu, manuprāt, druska darbojas. Bet būs arī cilvēki, kur pateiks, nē, tās viss ir muļķības. Par ūdensvīriem saka, nu, ka tie ir draudz visiem morālistiem un pasaules diktatoriem. Viņiem ļoti svarīgi ir brīvība, tādēļ tie neret uzvedas kā revolucionāri. Vai pamanāt kaut ko no visa tā arī sevī? Es tagad pārskaitu, ko es būtu tādu apgāzus un nogāzusi. Nu, drusku maz. Jaunībā varbūt tādas iezīmes bija, bet ar gardiem tu saproti, ka vislabāk var darboties no ienaidnieka aizmugurs. Tā kā pieņem viņa spēles noteikumus un tad iztiks bez tādām asiņainām revolūcijām. Bet tas nāk tiešām ar gadiem. Tātad sākotnēji tā kā kaut kādas tādas iezīmes ir bijušas iekšā. No jā, apspiest ūdens vīru nevajag. No Latvijā zināmiem cilvēkiem ūdensvīra zīmē dzimuši ir valodnieks Jānis Endzelīns, aktieris Kārlis Sebrs, mūziķis Mārtiņš Freimanis, hokejists Artūrs Irbe. Arī savulaik ne tikai Krievijā, bet visā bijušajā Padomju Savienībā lielo reformu ieviesējis Boris Jeļcins ir dzimis ūdensvīra zīmē, tāpat pasaulē slaveni rakstnieki Žils Verns un Luis Kerols. Gribi ballīti, bet nezini, kā sarīkot? Labākais palīgs būs ME Biznes. Tā ir radoša kompānija, kura nodarbojas ar pasākumu organizēšanu un vadīšanu, piepūšamo atrakciju īri, bērnu ballīšu vadīšanu, karjeru, make-up pakalpojumu sniegšanu. Ar ME Biznes ir svētki katrā mājā. Latvijas reģiona televīzija RTV ikdienu piedāvā aktualitātes un aizraujošas notikuma apskatus no visiem Latvijas reģioniem. Patiesi stāsti par iedvesmojošiem cilvēkiem, daudzveidīgas dokumentālās filmas, lieliskas sporta pārraides, izcili kultūras pasākumi, krāšņi muzikālie raidījumi, dabas skaistums un ceļojumi, interesanti hobiji, aktīvs dzīvesveids, praktiski padomi un radošas idejas. Tas viss bezmaksas virsdarbs apraidē kanālā RTV. Latvijas reģiona televīzija RTV. Visa Latvija tavā ekrānā. Esi kuldīgā un vēlies garšīgi paēst maigā gaisotnē? Kafejnīca Pagrabiņš būs lieliska izvēle. Nepeji garām Pagrabiņam. Kuldīgā – Baznīcas ielā 5. Zinot šos cilvēkus, kā jūs komentēt ūdens vīra, algs pēc brīvības spēja sajust nākotni, paredzēt turpmākos notikumus? Nu, droši vien viens no nesenākā vēsturē tādiem zināmiem, populāriem un kādam vēstures pagriezienam nozīmīgs cilvēks varētu būt Boris Jeļcins. Mēs zinām, teiksim, viņa lomu no jau pēc viņa aiziešanas, teiksim, Krievijas vēsturē kā tādā. Un zinām arī viņa vājās puses, viņa, teiksim, kāri iedzert, teiksim, tās viņa dejas Amerikā vienreiz un dažādas citas neparasas. Nenoliedzami, lai kā tas nebija, viņš tomēr ir tāds. Viņš ir tāda atslēgas figūra zināmiem un svarīgiem vēstures notikumiem. Vai jūs prāt, viņš ir tā kā ūdensvīram raksturīga personība? Nu, varētu būt, bet
es neņemos tik ļoti spriest. Tāpat zinātniskās fantastikas rakstnieks Žils Vērns. Žils Vērns ir mans varons. Viņš, protams, ir paredzējis to, kas būs nākotnē, bet ar viņu man saistās īpašs stāsts. Ja mūsdienās bērnus it kā spiežot lasīt, tad man apmēram 10 gadu vecumā bija piemetusies Žila Vērna mānija. Es gāju uz biblioteku, ņēmu pēc kārtas visu viņu grāmatas un lasīju caurām naktīm. Mani vecāki nevarēja pieļaut, ka es eju uz skolu neizgulējusies un īstenībā vakaros kontrolēju, vai es izslēdzu gaismu, vai es ielienu gultā, bet nu nedomāju, ka mazam ūdens virenam kaut ko var aizliegt. Es biju laicīgi jau nodrošinājusies ar kabatas bateriju, es palīdu zem segas un lasīju grāmatas, burtiski aprījušas Žila Vērna grāmatas, lasot zem segas. Ar kabatas lukturīti spīdinot. Vai jūs arī savā dzīvē izjūtat to undvedens vīru spēju, tā kā paredzēt notikumus, ieskatīties nākotnē, saprast cilvēku noskaņojumu, izjust? Gribētos jau. Bet šķiet, ka kaut kādā mirklī tas arī tā kā izdodas. Jo man ir kaut kāds tāds vizualizācijas spējas un reizēm kaut kādus nu, tuvākus nākotnes notikumus es spēju tā kā iztēloties. Un tad ir man tā varbūt tāda pārākuma sajūta vai izjūta, ka es tādā veidā viņus arī pietuvinu, kaut kā tā kā piedalos un mēģinu realizēt. Ūdensvīri atrodoties mužīgos meklējumos, jo pelēkā ikdiena nesot viņa liktenis. Vai varētu tam piekrist un kā tas izpaužas jūsu dzīvē? Stādīties priekšā. Man ir prātā divi tādas pārnoti. Nu labi, lai būtu vienas, nepārspīlēsim teiciens. Dzīve ir tas, kas paiet, kamēr mēs darām kaut ko citu. Un tajā brīdī, teiksim, tad, kad mēs piedzimstam, tad tiek tas smilkšs pulkstenītis apgriezts otrādi. Un tas smiltiņas birst līdz brīdim, kamēr izbirst pēdējais graudiņš. Un man šķiet, ka ir ļoti svarīgi būt tajā pozitīvā plūsmā. Just, ka tu dzīvo, darīt to, kas tev patīk. Nu, kaut kā es uz to tiecos. Ūdensvīriem kā raksturīgāko īpašību piedēvē originalitāti. Manuprāt, jums ir oriģināli vaļasprieki. Nu, piemēram, peldēšana un atklātās ūdens tilpnēs ne tikai vasarā, bet arī ziemā. Kā tas sākās? Un ko tas jums dod? Nu, kā jau es teicu, ka manā pārliecība ir, ka, nu, ka, teiksim, nav svarīgi, cik ilgi, bet svarīgi ir kā. Tad es daru visu to, kas man sagādā prieku, īpaši nedomāju, cik tas ir oriģināli vai neoriģināli. Es daru to, kas man sagādā prieku. Jā, es peldos augstā ūdenī, sākot no marta beigām līdz novembra vidum, dažreiz līdz decembra vidum. Šogad es neatceros jau vairs kaut kāds 16. 17. Decembris pēdējo reizi ventājas biju. Es mācos snorkelēt. Kāpu kalnā, nu jau ir kalnos, nu jau ir, teiksim, no kalna turisma aiziets līdz robežai, ka ir jāapgūst alpīnisms. Un tas tāds brīdis pārdomām ir, teikt, ko darīt. Ieguldīt naudu, tiešām nopietni apgūt, teiksim, alpīnismu, un tad es tā svārstos, ko darīt. Nu, dažas citas lietas, jo, jā, man ir svarīgi, lai es jūtu, ka es dzīvoju. Nu, jā, tā kalnos kāpšana jau nav nemaz tāda tradicionāla nodarbe. Kā pie tā nonācāt? Kādēļ to vispār darāt? Kalni kaut kā uzrunāja. Un tad, nu, protams, absolūti skaisti, tālumā, vienreizēji. Bija kaut kādas ekskursijas, braucām tur garām, ieraudzīju. Bija Grūzijā aptuveni 30 gadu vecumā. Tur mums ir autobusu izvadāja, palaida kaut kādā vietiņā un neļāva spert tā pašiem savā gaitā ne soli. Tad tāds noslēpums tur palika, tas, ka surdi kaut kas tāds. Un tad Tatros es biju kaut kā garām braucot, un 2008. Gadā izdevās pievienoties Jelgavnieka, viena no Latvijas cienījamākā alpīnista Sigismunda Grahovska grupām. Starp citu, viņām jūnijā šķiet būs 77 gadi. Un Tatros, jā. Mēs aizbraucām. Un tad es pirmo reizi īsti izbaudīju, ko nozīmē īsti kalni, Zakopanē.
apmetāmies viesumājā, radiāli izgājieni. Un atzīšos godīgi, bija tāds brīdis, piemēram, kad es biju gatava nokrist pie zemes un klusībā lūgu Dievu. Ak, Dievs, puskilometru līdzena ceļa, puskilometru lūdzu, tikai puskilometru. Bet tas pāriet, pieroda, un tad tu dabū to, nu, to vienreizējo, to adrenalīnu, ka tu pārkāptam grūtumam un tur atmet nevajadzīgo un saņem jaunu enerģiju. Ūdensvīrs uzskata par jauno tehnoloģiju ieviesējiem. Vija, es zinu, ka jūs esat viena no retajām mūsdienās, kurai nav savu mobilā telefonu. Kā tas iet kopā? Vai tā, nu, tā informācija par ūdensvīru tieksmas tehnoloģijām tā kā būtu aplama? Nu, gluži jau tā nebūs. Es lietoju tās tehnoloģijas un darbā man viņas nākas lietot. Un, ja godīgi, tad mobilais telefons man bija tad, kad tā nebija vairumam apkārtējo cilvēku. Mhm. Bet sākot strādāt kurzemniekā, droši vien, ka drusciņi pārsātinājos ar tiem sakariem un telefoniem, jo es atceros vienu pēcpusdienu, kad es mājās gatavoju vakariņas, bija ieslēgts televizors, tur kaut kas seriāls gāja kārtējais. Iezvanījās telefons, es metos pie telefona, pacēlu un teicu, redakcija, un tas izrādījās, nu, tais seriālu gaitā. Nākamajā dienā man vienkārši mobilā telefona vairs nebija. Un kā jūs šobrīd ar to sadzīvojat, jūs varbūt nevar sazvanīt, vai kā, vai tas nesagādā kaut kādas tādu diskomfortu? Man pašai tas nesagādā nekādu diskomfortu, un man ir jāizlūdzās liela piedošana maniem kolēģiem vai cilvēkiem, kuri mani mēģinā sazvanīt un kaut ko pateikt, ka man nav šī mobilā. Man ir mājas telefons, man ir darba telefons. Un neviens, kurš mani pa īstam gribējis atrast sazvanīt un kaut ko pateikt, es domāju, ik viens ir man atradis. Kas jums dzīvē vispār ir svarīgi? Vispār dzīvē. Vispār dzīvē. Ģimene, draugi, pozitīva vilkme dzīvē, dzīves traume, lai es tur kustētos. Man ir svarīgi, lai es apzināti nedaru ļaunu, un lai teiksim, tad, kad es būšu jau sirmā vecumā, man būtu ļoti daudz par ko rakstīt memoāros. Tagad mazliet parunāsim par ūdensvīra ēšanas paradumiem. Par ūdensvīra paradumiem mums stāsta astroloģe Māja Dambe Kolīnca, kur ir grāmatas astroloģija virtuvē autore. Viņiem ir sava paša interese un lietas, kur viņi ir sevišķi labi. Un tas ir, kā saka, high tech ar datoriem, ar elektriskām mantām un lietām. Un viņi ir unikāli. Viņi ir vieni. Viņi nav atkārtojami, viņi ir vienreizēji. Tātad ir, ja mēs runājām par viņa gaume ēdienu taisīšanā, viņi var sataisīt varbūt sev tādu veidu ēdienus kā riekstu sviestu, bet ar karstu banānu pārliekot pār sviestmaizīti. Kādam baidzēt, kas būtu viņa drauga, paņemt un mazu kā saka, bell, to zvaniņu, un atgādināt, kad viņam baidzētu ēst. Bet citādīgi viņi var būt ļoti labi pabāri, bet viņam viņi ir tādi, kuri baidzētu fokusēt tieši uz to ēdienu taisīšanu, un viņa ēdienu vajadzētu vairāk iekļūt zivs, piemēram, jo daudz dzels viņam vajag. Piedzimstot tik dziļā ziemā, viņa imunitāte nav tik spēcīga, kā būtu mūsu strēlniekam, piemēram. Un tā regulāra ēdienu un vairākas zivs ēst, kā sarkano gaļu, būtu svarīgi viņiem. Bet arī kaut ko garšīgu saldējumā priekš viņiem. Mūsu
Kāda tad ir ūdens vīrēšanas paradumi? Jolanta, bet kādi tad viņi ir? Tam ūdens vīram, kāda viņi ir pēc tā horoskopa? Pēc tā horoskopa tā kā saka, ka ūdens vīram ir vajadzīgs noteikti kāds, kurš atgādina, ka vispār ir jāēd pirmkārt. Un otrkārt ūdens vīram tā kā nu, ne īpaši patiks tradicionālais ēdiens, bet patiks vairāk tādas it kā citiem šķietam nesavienojamas lietas. Jā, kādu ar zvaniņu vajadzētu noteikti darbā? Nu, mājās mazāk, bet darbā noteikti kādu ar zvaniņu, kas sazvana. Tā tas arī notiek. Darbdienā piemirstās un mazāk un nav šīs regularitātes. Un man par nožēli jāsaka, ka, teiksim, vakarā, jā, tad ir lielā ēdiena reize un no tā tiešām vajadzētu izbēgt, ka tā ir. Un to, ka ūdens vīrs pagaršos vismaz reizi un nospriedīs, ir garšīgs vai nav. Jo patiesībā, kā mēs varam pateikt, nu tas un tas mums negaršo, ja mēs neesam pagaršojuši? Nu, tad tā ūdensvīra ziņkārība liks pagaršot? Ziņkārība liks pagaršot, man liekas, kā mēdz neveiksmīgi. Latvijas teikt, da jebko. Da jebko. Nezinu, kur man varētu fantāziju tā kā apstāties un piebremzēt, bet nu nezinu, varbūt suņa cēpeķi. Nezinu. Nē, Ķīnā. Jā. Baltā sunīša cepeti, varbūt, ka es neēstu. Baļa gaļas esmēdus, austeres, protams, arī tas jau ir normāli. Un mājās gatavot ēdienu, jums parasti ir tāda tradicionāla karbonāda, kartupeļi, kotlete, salātiņi, vai patīk arī eksperimentēt? Nu, es atzīšos, ka es protu gatavot, bet tā nav man prioritāte ikdienā. Mans vīrs Guntars, viņš gatavo daudz biežāk un ir iemācījies un nebūs no tiem vīriešiem, kuri nomirs ar sērkociņu kastīti rokā uz produktu kaudzes, bet es svētkos gatavoju. Bet, teiksim, man ikdienā man nav vajadzīgs kaut kas īpašs. Teiksim, aplīt savus pārslas brokastīs ar riekstiņiem vai kādu ievārījumu. Dārziņi, man ļoti, ļoti garšo dārziņi. Es esmu absolūti ar to apmierināta. Man ir tiešām nu jau tik daudz vaļasprieka, ka nāks izvēlēties. Kas būtu piemērotākais ūdens vīram? Kā sevi izklaidēt? Droši vien tas arī būtu tas piemērotākais, kas būtu jauns, kas būtu netradicionāls. Tas, kas jau ir pamēģināts, tas ir tā kā varētu šķist interesanti ūdens vīram, bet kādu laiku, tad, kad ļoti daudz cilvēki jau ar to sāk nodarboties, tad ūdens vīram varētu zust arī interese par to un varētu gribēties meklēt kaut ko atkal jaunu, kaut ko citu, kaut ko savādāku nekā dara pārējie. Un tad būs jāmeklē. Redījuma noslēgumā mēs varētu izveidot tādu kā kopsavilkumu. Jā. Kā tad ir? Vai jūs prāt, tās ūdensvīram raksturīgās iezīmes piemīt jums? Un vai jūs pēc tādām iezīmēm varētu tā kā arī noteikt citus cilvēkus, kurš varētu būt ūdensvīrs un kurš tā kā nē? Nu šķiet jau, ka tās ūdensvīra iezīmes man piemīt. Noteikt. Tā vienkārši ejot pa ielu, halo, re, kur ūdens vīrs, tā es laikam nevarēšu, bet man ir draudzene Laila. Viņa arī ir ūdens vīrs, tikai dzimusi tā kā periodu sākumā. Mums ir ļoti līdzīgas iezīmes, līdzīgi vaļasprieki. Mums pat vienādi abām negaršo manas biezputra. Nu, tā es secinu, kaut kas tais ūdens vīros kopīgs ir. Arī man jāsaka, lai es arī apzinos, ka katrs cilvēks ir unikāls un vienreizējs, tomēr kaut kādas ūdensvīriem piemītošās iezīmes es noteikti atradu arī jūsos. Paldies par sarunu! Mūsu ūdensvīram veltītais raidījuma laiks beidzies. Raidījums Sirius gaismā skatieties katru mēnešu pēdējā otrdienā kanālā RTV. Uz tikšanos, kad runāsim par zivīm.